Protams, runājot par patriotismu, ir svarīgi zināt savas valsts simbolus. Viens no tiem ir arī Latvijas himna, un ceļš uz to ir tikpat raips un nebūt nevieglas, tāpat kā uz savu neatkarīgu valsti. Pirmo cenzūru un grāmatu dedzināšanas Baumiņu Kārļa sarakstītā tautas lūkšana piedzīvoja jau teju uzreiz pēc pirmās nopublicēšanas, bet kopumā himna bijusi aizliegta aptuveni pusgadsimtu. Jā, par himnas rašanās laiku, par aizliegumu laiku, kad tikai daži cilvēki un retais to publiski uzdrošinājās dziedāt. Par to nākamajā sižetā mums stāsta Zana Brīkmane. Un šis ir viens no Baumaņa Kārļa dziesmas Dievs svētī Latviju pirmpublicējumiem. Aiz rakstniecības un mūzikas muzeja sienām glabājas 1874. Gada izdevums, kurā pirmo reizi kā dziesma vīru koriem nodrukāta Baumaņu Kārļa Dievs svētī Latviju. Drīz pēc tam nākamā valsts himna piedzīvoja jau pirmo cenzūru. Tad, kad viņš nokļuva Rīgā, cara valdība pavēlēja konfiscēt no grāmatveikaliem un Daugavmalā publiski sadedzināt. Un daži eksemplāri ir izglābti, un tieši šis viens no šiem izglābtajiem apdegušajiem eksemplāriem, kurā kā sastāv dziesma, citu Baumaņu Kārļa komponētu kora dziesmu vidū ir Dievs svētī Latviju. Dziesma sarakstīta Krievijā Sankt Pēterburgā, kur tobrīd apmēram 30 gadus vecais Baumaņu Kārlis strādā respektablās mācību iestādēs par skolotāju un kur aktīvi ap sevi pulcēja jaunlatviešus. Precīzi tās tapšanas laiks paliek kā vēstures noslēpums, bet dziesma līdz ar citām uz viņa flīģeļa radās kā priekšlikums pirmo vispārīgo latviešu dziesmu svētku programmai. Pirmoreiz tā izskanēja 1873. Gada 26. Jūnijā vīru kora balsīs Rīgas Latviešu biedrības namā. Sākotnēji dziesmas tekstā, kuru arī rakstījis Baumaņu Kārlis, trešajā rindiņā bijis nevis vārds Latvija, bet gan Baltija. Bija arī laika, kad cenzūras apstākļi bija skaudri un šo dziesmu vajāja, un tieši Baltijas vārda piesaukums jau arī pirmajā rindā bija tas, kas varbūt šo dziesmu izglāba un ļāva viņu izpildīt tur, kur ar Latviju tas nebūtu tik vienkārši izdevies. Tautas lūkšana daudz skanējusi arī revolūcijas laikā, tad arī drosmīgi no teksta Baltijas vārds nomainīts uz Latviju. Cenzūra arvien pieauga, draudēja sodi par dziesmas izpildīšanu, tomēr par spīti tam dziesmu svētkos un arī citviet cilvēki to dziedāja. Runā, ka diriģenti par šīs te himnas, jeb dziesmas tanī laikā izpildījumu varēs iedzīvoties 25 rubļu naudas sodā. Un esot arī Alfrēds Kalniņš šādu sodu nopelnījis Liepājā, uzdrošinoties atskaņot šo te dziesmu. Lai arī Latvijas Republikas proklamēšanas brīdī Nacionālajā teātrī 1918. Gada 18. Novembrī sanākušie dziesmu nodziedāja vairākas reizes, tā par oficiālu himnu pēc diskusijām kļuva divus gadus vēlāk. Taču pēc okupācijas padomju vara to apklusināja uz pusgadsimtu un 1945. Gadā pavisam zaudēja spēku, jo par Latvijas himnu tika pasludināts cits skaņdarbs. Jā, nu pēdējo reizi, kā valsts himna tādā lielā sarīkojumā, publiski ar ļoti īpašu lūkšanas spēku tā tika izpildīta 40. Gada 16. Jūnijā Daugavpilī. Kad notika Latgales dziesmas svētki, un tad jau bija ziņas, ka jau Lietuvā ir tanki, un tie tuvojas Rīgai. Šo dziesmas svētu dalībnieku atmiņas liecina, ka himna tika dziedāta ar ļoti lielu lūkšanas spēku, kā kuram ceļos nokrītot, rokas saliekot, rasrām acīs. Tomēr tautas mutē šī lūkšana neapklusa. Spēcinošie himnas vārdi atskanēja lēģeros Sibīrijā un trimdā to dziedāja latvieši dažādos pasaules nostūros. Lūk maz fragments no vispārējiem latviešu dziesmu svētkiem Ņujorkā 1958. Gadā. Pēc tam emocionālā satikšanās latviešiem no visām pasaules malām himnā notika pirmajos dziesmas svētkos pēc atmodas 90. Gada vasarā, bet publiski līdz tam himnu izpildīt uzdrošinājās vien retais. 1988. Gada vasarā to koncertā Valmieras baznīcā izdarīja kamerkoris Sindī Putnudārs. Emocionālo brīdi atceras Ivars Bērziņš, kurš bijis arī dziesmu svētku virsdiriģents. Mēs jau divus gadus strādājām ar kamerkoru Sindī Putnudārs,
Ivars Bērziņš, Mārtiņš Brauns, Uģis Brikmanis. Un sāk veidoties koncertu programma Daugava. Teiksim, tādā Mārtiņš sāk rakstīt viņu kā kora mesu korim. Un mēs jau izpildījām koncertā, varbūt vēl ne visu, bet katrā koncertā mēs viņu dziedājām. Un noslēgumā, protams, ir slavenā Saule Pērkons Daugava. Un šajā te 88. Gada vasarā Valmieras baznīcā mēs nolēmām, ka dziedāsim pēc tam Dievs svētī Latviju. Un neko nepiesakot, vienkārši kā turpinājums Saulē Pērkons Daugava. Un, protams, man varbūt ir tā bēda tagad, kad es esmu kā jau diriģents, diemžēl ar muguru pret zāli, ja pret baznīcu, un sākot šīs skaņas, es tikai redzēju, ka man korist pamazām mirkst asarās un ir diezgan grūti padziedāt. Kā man pēc tam stāstīja, vecāki cilvēki cēlušies kājā, citi skatījušies apkārt. Tur bija arī tā laika, vēl padomu laiku vadība, kas palika daļa sēžot, daļa nezināja, jo tas tiešām bija tāds vēl ne īsti atmodas, ne pārmaiņu laiks noteikti. Pēc koncerta, kā man stāstīts, arī bija domāts, no vai tad kādas represijas, vai kā tad viņi drīkst, bet tad jau tieši arī vienlaicīgi gandrīz Tautas fronte un radošo savienību kongress. Tā kā šis ir palicis ļoti atmiņā. Jebkurā brīdī himnai skanot, tas man ir kaut kas īpašs. Tas nav vienkārši, tā nav dziesma. Tas ir tā misija, tas ir uzdevums, tas ir un tā Latvija. Lūkšana Dievs svētī Latviju himnas spēku oficiāli atguva vēl pirms neatkarības atjaunošanas dienas. Zāne Brikmane, Olofs Peršavits, Latvijas televīzija.